Tajā lustrācijā būtu brīnišķīgi, ja cilvēki nāktu un stāstītu, kā viņus savervēja. Viņu grāmatvedībā iegrāmatots, kā savervēts 84. Gadā. Jā, jā. Ar Segvārdu Andrejs. Jā. Tas var no Valsts drošības komitejas, nu jums ir jābūt. Un es biju pārbijies, es domāju, nu man būs jāiet uz stūru māju. Tas vienkārši vajadzīgs galots, kas lai tu atrastos. Faktiski, tā ir kontrola tomēr kaut kādu. Vai jūs bijāt tas, kurš vervēja Māru Zālīti? Nevienam, kurš dzīvo brīvībā, nav tiesību nosodīt tos, kas ir dzīvojuši nebrīvībā. Galvenais mērķis ir dabūt iekšā Savienotajās valstīs Kanādā padomju aģents. Lišinskis sēdēja galda galā un svīda. Protams, es varēju jebkurā gadījumā dot komandu, karta tika iznīcināta. Es domāju, ka viņi bija speciāli atstāti. Tai sistēmā jau nebija tādas, es domāju, tādas paviršības. Vairāki no mūsu filmas varoņiem stāstīja par to, ka jūs viņus esat mēģinājis vervēt vai arī savervējis. Nu, jūs tā runājat, kā kāds būs spiests un padarot un tā tālāk. Jautājums ir par labprātīgu un piekrišanu. Ja tas nāk latviešu tautas uzplaukumam par labu, tad vajag to visu publicēt.